Sveicināti! Šeit jūs redzat, ka man ir jāsamaksā 23 eiro gandrīz par elektrību augustā. Šajā summā nav pati elektrība, bet tikai pakalpojums, jo elektrība man ir saražojuši saules paneļi, kas atrodas uz jumtu. Par to, cik daudz izmaksāja saules paneļu uzstādīšana un ko es tur esmu nopircis un kā esmu nokonfigurējis, to es pastāstīšu citreiz, kādā citā video, tad, kad man būs reāli izmaksāta valsts atbalsts saules paneļu uzstādīšanai, tā summa tad būs redzams daudz precīzāk. Šoreiz es runāšu tikai par to, kā saules paneļi ražo elektrību, cik jaudīgi un viss ciparos būs. No sākuma sākšu ar jumtu, saules paneļiem uz jumtu, kopā man ir 29 paneļi. Dienvidu pusē, rietumu pusē un paneļi ir uzstādīti arī ziemeļu pusē. Šeit jūs redzat jumta, austrumu pusi, kā jūs redzat, tagad ir viss jumts ir ēnā, tāpēc, ka priekšā ir bērzi, pulkstens ir pus viens dienā, un vēl pie tam saulaina diena. O, tu redz, ka man tas bērzs, kurš neļauj man, jā, kur saule mums nav. Nē, uz austrumu pusi, ne uz dienvidu pusi. Uz dienvidu pusi daļēji, jau tagad uz pus vieniem, teoretiski jau kaut kur parādās, redzam, kreisajā pusē ir ēna. Tūtās viņa aizies, ap saula apkārt bērsiem, viss būs forši. Jā, tā aizstās dienvidu puse, šī man ir rietuma puse, kā jūs redzat, jā, viss pagaidām ir ēna, reku mani priekšā rietuma pusē. Egles, kuras arī pēcpusdienā metēnu uz šiem paneļiem un saulītes vairāk nav un ražošana arī pārstājās. Šie ir saules paneļi ziemeļa pusē. Es esmu uzlicis, lai viņi man darbotos vasarā, kad saule ir augsta zenītā, tad no viņiem būs labums. Tagad, protams, viņa efektivitāte ir ļoti, ļoti zema. Šis ir grafiks no Elektrum mājaslapas par patēriņiem. Un kā jūs šeit varat redzēt, augusta mēnesī, par kur man īstenībā bija pilns mēnesis, ja, esmu patērējis 140 kWh. Te mēs varam redzēt pa dienām, cik ir patērēts. Šeit redziet, ir arī tīklā nodotā elektroenerģija. Un kā jūs šeit redzat, ot, piemēram, kurš mums 12. augusts, ja, tīklā ir nodots 32 kW, patērēti 7 kWh. Nu, aptuveni tā, un te mēs redzam arī apkopojumu, ja, tad kopējais patēriņš ir 839, un tas ir tīklā nodotais, ja, un patērētais 241 gandrīz kWh. Šeit ir iespējams arī iestatīt un paskatīties, kā izskatās patēriņš pa stundām. Pastīsimies, kā tas izskatās. Nu, lūk. Šeit man ir pa stundām grafiks. Vai kaut kur cipari pazuduši. Bet, nu, labi. Divos mēs redzam, man patēriņš ir pa nulēm, jo visu elektrību es esmu tērējis, tad jā, es esmu tērējis no saražotā. Un pa stundi saražot 5 kWh gandrīz. Nu, tā tas grafiks izskatās. Lai to pāriesim, pastīsimies, kas mums darās ar septembri. Šis ir septembris. Kā jūs redzat, tā, uzslēgsim, lai var redzēt, cik ir saražots. Tātad patēriņš patērēts man ir 337 kWh un saražots 480. Jā, un te mēs redzam, kā pa stundām tā elektroenerģija tiek ražota. Tas mums ir, jā, septembris, tiek pa dienām, jā. Redzam, piemēram, 12. septembrī vairākas tas iztērēs nekā saražojas, vai arī nodevis tīklā. Nevis saražojas, bet nodevis tīklā. Jā, apakšējais tad ir nodots tīklā. Jā. Šeit jūs redzat, kāds ir uzkrājums.
Jūlijā ir bijis 209, augustā 807 kilovatstundas. Nav slikti, manuprāt. Šeit jūs redzat, es esmu uztaisījis tādu mazu tabuliņu. Tātad, cik daudz ir sarežotas? Nu, te pa dienām, jā, cik kilovatstundas ir sarežotas. Bet, laikam, tas nav tik būtiski, tāpēc ņemsim, parādīšu višķīt savādāk pagriezumā. Nu, lūk, šī tabuliņa noteikti ir daudz interesantāka. Un šeit jūs redzat jūlijas. Jūlijā man bija tikai viena nedēļa pieslēgta saules paneļa. Un pa to nedēļu ir saražot 400 kilovatstundas. Mājā es esmu iztērējis 277 kilovatstundas. Finālā par jūliju es samaksāju 126 eiro. Tātad, ja mēs šos 126 eiro sadalām nu, ar 3 nedēļām sanāk 42 eiro. Tas nozīmē ļoti rupji rēķinot, vēl jau sadales tīkla tur tā daļa tur ir iekšā. Es esmu iekonomējis ap 40 eiro. Mēneša beigās šeit mēs redzam 210 kilovatstundas man ir uzkrājums. Tātad es saražoju 400, 277 es iztērēju. Ja, tātad beidz sadales tīklos, redz, kur vēl iek papildus ir atstāti 210. Augustu noteikti sāku ar šiem 210. Ja, kopā saražoju 984 gandrīz vien. Ja, 1000 kilovatus iztērēju 240. Tātad vēl saražotais un pārpalikums, ja kas bija uzkrājums, tātad nulle. Es esmu iztērējis pirktās elektroenerģijas, līdz ar to es samaksāju tikai par sadales tīkla pakalpojumiem. Un mēneša beigās man parādījās 807 kilovatu uzkrājums. Nu, es jau teikšu, ka tas nav slikti. Tātad rupi runājot, šeit mēs varētu rēķināt, ka es esmu iekonomējis kaut kādu 150 eiro. Mēnešu laikā par augustu. Septembris. Septembris vēl nav beidzies. Trīs nedēļas rupi runājot pagājušas ir, tam mēs saules paneļi saražojuši 617 kilovatstundas. Esmu iztērējis jau 338. Domāju, kur tik daudz, bet es esmu mājā jau sen. Septembrī ieslēdzis siltumu, tāpēc man tas patēriņš būs lielāks. Kas būs cipari tālāk, to mēs vēl redzēsim. Šeit jūs redzat invertoru, kurš uzskaita, cik daudz elektroenerģija vispārībā ar saules paneļiem ir saražota. Pašreiz ir +1 dienā, ļoti saulaina diena. DC1 tas man ir dienvidu puse, DC2 ir rietumu un ziemeļu puse. Tātad šeit pa soļiem var redzēt, kādi tie parametri ir, cik daudz tie paneļi dotajā brīdī ražo. Jā, mēs varēsim tagad pastīties, redz, kur cik dotajā brīdī, ot tagad, 1780 vati ir vispār ražo elektrību. Tālāk mēs varam redzēt, cik ir kopā saražots 2000, cik mēs ir saražījuši konkrētajā dienā, kur mums te to tas būs, rekur mēnesī, pagājušo mēnesi, un tad arī būs diena un vakardiena. Tālāk arī iespar runa tikai par to, cik daudz vispārībā ir saražojuši paneļi. Šeit jūs redzat aplikāciju telefonā. Kā viņa man izskatās? Dotajā brīdī tagad ir pulkstenis +1, ja, 12.33. Augšējā daļā jūs redzat, cik saražota elektrība man ir, ja, pa šodienu. Tas ir 5,5 kilovati. Zemāk jūs redzat, cik es pa mēnesi, cik saules paneļi mēnesi ir saražojuši. Tad jūs redzat, cik ir gadā un cik ir vispārībā saražots. Zemāk jūs redzat, kāds ir patreizējais saražotais, ar kādu jaudu tiek ražots. Tas 4,22 kilovati tiek ražot. Ja? Tas ir no tās jaudas, kas man ir. No 12 kilovatiem es esmu iestatījis.
Tālāk jūs varat paskatīties, cik tas viss ir naudas izteiksmē. Es esmu iestatījis, ka 1 kilovats maksā 0,23 eiro centi. Te jūs redzat, ka pēc maniem iestatījumiem šo mēnesi ir saražoti uz 143 eiro gada laikā, nu, tas ir rupi runājot pa mēnesi, par augustu, tur kaut kur vidu es uzliku šo moduli, varbūt tas arī viss, ir jau saražoti uz gandrīz 500 eiro. Nobeigumā gribu apkopot visu, ka nestoties uz to, ka austrumos priekšā ir koki, līdz ar to rīta saule saules paneļiem nenodar. Rietumos ir nākošie koki, līdz ar to saule vakarpusē arī paneļiem ir nav draudzīga, bet nestoties uz to, augustā saulainajā laikā un tagad septembrī, kurš nav tik saulains laiks, kopsumā ir saules paneļi saražojuši 2000 kilovatstundas, par kopēju naudas izteiksmi aptuveni 500 eiro, ja rēķina, ka 1 kilovats maksā 0,23 eiro centi. Tā kā, ja mēs tagad tā saliekam pa diviem mēnešiem 500 eiro, nu, laikam nav tik traki un nav tik slikti. Būs interesanti redzēt, kā tas viss izskatīsies vasarā. Jebkurā gadījumā saules paneļi darbojās. Ceru, ka no visas šitiem ciparu kalniem, ko es tur esmu jau minējis, kaut ko jūs atradīsiet arī priekš sevis un kaut kas jums arī noderēs. Tā kā ar to es arī beidzu. Visiem galvenais veselību, veiksmi, līdz nākamajai reizei. Atā!